Nu, ko par festivālu Baltijas mūzikas dienas arī parunāsim, ja turpinājumā plašākā minējām Cēsīs un Rīgā no rītdienas līdz pat 30. martam. Tas noritēs un festivālā gaidām 9 koncertu. Kopumā izskanēs 11 latviešu komponistu rakstītu darbu pirmatskaņojumi. Un par koncertiem vairāk mums šorīt pastāstīs festivālu Baltijas mūzikas dienas mākslinieckais vadītājs Rolands Kronloks un arī perkusionists Gunters Freibergs. Labrīt. Labrīt, kungi. Prieks jūs redzēt pie mums. Rolanda, varbūt pirmais jautājums jums par to festivālu runājot. Vai tam ir izvirzīts kāds virsmēģis, tāda virsideja šajā reizē? Jā, mums ir festivāla moto, nepanesamais esības vieglums, jo šī te ideja radās tieši nedēļu pēc Ukrainas kara sākuma, un mums likās, ka mēs arī nevaram palikt pavisam malā. Mums kaut kādā veidā ir arī jāatspoguļo šajā festivālā šī te traģēdija, kas notiek Ukrainā. Un, protams, ka šīs saites instrumentālai mūzikai ar politiskiem notikumiem ir ļoti, ļoti tālas un abstraktas. Bet vienalga mēs lūdzām komponistiem, kas raksta pirmatskaņojumus, lai viņi reflektē par šo tēmu, lai viņi padomā. Un tas ir atsevišķos darbos, es redzu, ka arī guvis atspoguļojumu. Jā, šis gads tiešām ir bijis noteikti mums visiem daudz pārdomu un visdažādāko emociju pilns. Šis pasaules fona smagums un tomēr arī mūzikas vieglums. Kā jūs teikt, kāda atmosfēra valdīs, kāda atmosfēra būs caurraudusi festivālu? Es domāju, ka tas ir noteikti mums visiem tāds liels tikšanās prieks, jo festivāls notiek trešo reizi, un mēs esam pēdējā valsts, kas viņu uzņem. Tad, respektīvi, tas ir ceļojošs festivāls, kas katru gadu notiek citā Baltijas valstī. Un pirmais festivāls bija online formātā, jo tas bija Covid laiks. Otrais festivāls bija tikko gandrīz novembrī Kauņā. Un mēs esam trešie, kas viņu uzņem. Un es domāju, ka mūsu festivāls ir pats vērienīgākais no visiem trijiem. Un te ir gan tas, ka ir piesaistīti visi lielākie spēki orķestra ziņā. Ir gan Simfoniet Rīga, gan Nacionālais orķestrs, gan radio koris, gan arī izcili solisti kā Gunters Freibergs, un es domāju, ka tie mums būs visiem lieli svētki. Jā, Gunters kratīja galvu piekrītoši, ka jā, būs krāšņas tiešām šis festivāls. Kuri datumi jums rezervēt? Nu, kas tad būs arī tā programma, ko atskaņos? Nu, vispirmām kārtām es vēlos visus skatītājus aicināt uz koncertu 24. martā Lielajā ģildē, kuras uzstāšos kopā ar Simfoniēta Rīga orķestri. Un atskaņošu Jāņa Petraškeviča darbu Echoing Distances. Šis darbs, šis būs otrais atskaņojums, bet pirmais atkal bija Covid laikā. Ja, tā kā, nu, faktiski priekš mūziķa daļēji nepilnīgs, jo nebija publika, nebija atgriezniskā saite, tā kā tiešām rezervēja lūdzu 24. martu. Tāpat es vēlos aicināt jau šo svētdienu uz Cēsu koncertzāli, kur uzstāsies slavenais sitam instrumentu ansambls Percussion de Strasbourg. Tas ir leģendārs ansambls, un kā es saku, no šī ansambļa vispār sākās visa tāda akadēmiskā sitam instrumentu kustība patiesībā. Kad viņš radās 60. gados, tad visi tā laika slavenākie komponisti rakstīja šim ansamblim. Viņš ir leģendārs ansambls, tā kā lūdzu no Francijas. No Strasbūras, kur es, starp citu, esmu pats arī studējis Strasbūras muzikas konservatorijā, tā kā es ļoti labi zinu, ko nozīmē šai pilsētai šis ansambls. Un visbeidzot, jāpiemin, ka 20. marta koncerts, kas bija iecerēts Latvijas radio studijā, ir pārcēlies uz 29. martu. Tur tātad uzstāšos es kopā ar kamera ansambli Quadra un Gunti Kuzmu. Tā kā plaša programma. Kas ir tie komponisti, kuru jaundarbi tiek atskaņot šajā festivālā? Nezinu, vai es varēšu visu no galvas uzskaitīt, bet varbūt kādus trīs. Jā, Kris Sauznieks noteikti. Gundega Šmite mums ir Leperkusion programmā. Ir Platons Buravickis Simfonieta Rīga programmā. Un radiokora programmā ir Ruta Paidere. Kvadras programmā Oļesja Kozlovska un Santa Ratniece. Jā. Tieks man nāk prātā šobrīd. Sanāca jau vairāk, vai ne? Ļoti labi. Protams, ļoti labi. Un tas noteikti rezultēsies festivālāk tātad no rītdienas līdz pat 30. Nu, līdz marta beigām. Bet, Gunter, ko esat sagatavojis šim rītam mums un skatītājiem? Es esmu sagatavojis pavisam nelielu priekšnesu, mūsu pavisam nelielu instrumentu. Nezinu, vai kadrā var redzēt. Lūk, vienkārši mazā bunga. Un viss patiesībā, es domāju, šis festivāls un vispār mūsdienu jaunā mūzika ir par ieklausīšanos, ka patiesībā lielā mērā mēs klausamies tiešām ar ausīm. Un tas
šī mūzika ir savā ziņā domāta skaņas gurmāniem. Ja? Tāpatās, kā aiziet uz fantastisku restorānu, nav tas pats, kas aiziet uz ātru ēstuvi vai uz kaut kādu mājas virtuvi. Ja? Tur tiešām ir jāizbauda ja? Tā garša un tāpat ir jāizbauda skaņa. Tāpēc šis priekšnesums būs vienkārši neliela tāda skaņas prezentācija, cik daudz ir patiesībā iespējams dabūt ārā no šāda mazīs. Mēs esam gatavi ieklausīties mazās bungas skaņās. Principā manis paša tā kā. Mūsu studijā vēl neviens nekad nebija uzdevis. Paldies! Jā, visam tiešām pavērot, kā šī mazās bungas skaņa arī apdzīvo mūsu studijas telpā. Un cik bagātīgi tā ir. Jā, cik bagātīgi. Nu ko, patiešām bagātīgs festivāls un bagātīgi paldies. Koncerti visā martā atlikušā garumā. Gunters Freibergs un Rolands Kronlekšs šorīt pie mums.